Pirmais par attīstības tendencēm saistībā ar COVID-19 ietekmi uz zivju tirdzniecību. Un tieši tādā Eiropas kontekstā pieteikšu Eurofish direktori Ainu Afanasjevu. Un mūsu stāsti tad pārsvarā notiks attālināti no Zoom vides, tā kā sekojam līdz. Un Aina, jums vārds turpinājumā. Paldies. Labrīt visiem klātesošajiem, bijušajiem kolēģiem un nozares darbiniekiem. Man ir tiešām liels prieks būt atkal Latvijā un runāt par šobrīd aktuālajām tēmām, kā pandēmija ietekmēja zivsaimniecības sektoru Eiropā. Runājot par ietekmes veidiem, jāmin dažādas lietas, sociāli-ekonomiskie faktori, kā arī patērētāju drošība, jo produktu uzkrājumi tiek veidoti mājsaimniecībās un arī uzņēmumos. Līdz ar to pārtikas drošībai ir īpaši nozīmīga loma šajā jomā. Arī patērētāju uzvedība un tas, kā patērētāji izvēlās zivis un zivi produkciju, ir tika ietekmēts. Tā, jūs redzat slaidus, jā? Redzam, jā, paldies, turpinam. Jā, labi. Atvaļinājumi tika atcelti un joprojām tiek atcelti dēļ ceļojumu ierobežojumiem un arī tas ietekmē būtiski patēriņu, zivju produkcijas patēriņu. Ietekme ir arī uz likumdošanu, kā jau tika minēts zivju fonda, Eiropas zivsaimniecības fonda programmas tiek papildinātas ar dažāda veida pasākumiem, lai atbalstītu nozares uzņēmumu, īpaši mazos vidējos uzņēmumus, kā arī sektu radītos zaudējumus. Tālāk tad sociāli-ekonomiskā ietekme ir jāmin atpūtas zveja. Dažās valstīs tā ir dotu pozitīvu ietekmi, varbūt citās valstīs negatīvu, bet ir valstis, kurās ir pozitīva ietekme. Patērētāju kultūra un tas, kā viņi ir, kā patērētāji izvēlās zivis un zivu produktus, ir arī mainījusies pandēmijas laikā. Tā, un tagad pārējot uz zivsaimniecības sektoru, ir jāmin dažas lietas, kuras ir kopējas visām valstīm vai daudzām valstīm. Te neiet runa konkrēti par Latviju, bet par Eiropas valstīm un nekādā gadījumā Āzijas valstīm. Kaut gan varētu vilkt arī paralēlus ar Āzijas valstīm. Ietekme ir uz vērtību ķēdi, ja tas ir value chain, uz uz pieeju tirgu, uz un arī strauji pieauga saldēto un konservēto zivju, ja pārstrādāto zivju ražošana un patēriņš.
jo cilvēki tika nonāca situācijā, ka gribēja veidot uzkrājumus ar to produkciju, kura ir ilgstoši uzglabājama. Bet tas bija sākumā, un tad atkal kritums, ja skatās pandēmijas pirmo vilni martā, aprīlī, tas bija raksturīgs strauš pieaugums un pēc tam atkal kritums, bet te tie pandēmijas viļņi būs laikam trešais nāks, tagad katra viļņa sākumā tas varētu atkārtoties. Tad jāmin arī, ka palielinājās patēriņš mājās, jo ir ierobežojumi vēl joprojām apmeklēt horeka, jeb restorānu, kafēnīcu tīklu, vai nu pilnībā pārtraukta, vai arī ir ierobežojumi laikā. Horeka jāatzīmē, tas ir viesnīcu, es atvainojos, man ir grūties, jo es esmu vairākus gadus neesmu izmantojis latviešu valodu kā darba valodu. Viesnīcu, restorānu un kafēnīcu tīkls ir visvairāk ietekmēts Eiropā, un te ir jāatzīmē, kad kruīza kuģi, lielie kruīza kuģi un aviokompānijas, kuri ir galvenie patērētāji, ja bija galvenie patērētāji tādiem produktiem kā omāri, kā zivju ikri, kā gliemenes, ir ļoti ietekmēts šis sektors, jo turistu skaits ir samazinājies vai arī daudzos gadījumos ir pārtraukta darbība. Un tad vēl jāmin izmaiņas kad mājās patērētā zivi produkcija ir pieaugusi, jo ir ierobežojumi iet ārpus mājām. Ir valstis, kur ir pilnībā block out, tas ir pilnībā pārtraukta restorānu un kafēnīcu darbība un arī citu iespējamo ņēmumu darbība. Tas varbūt nav tik raksturīgs Latvijai, bet kaut gan varētu vilkt paralēles arī. Tā ir izmaiņas arī pārdošanas metodēs, jo vairāk tagad, protams, ja skatās vairākas valstis, tad praktiski visās valstīs pārdošana tiešsaistē un arī tiešā pārdošana starp zvejnieku un pircēju ir kļūst daudz aktuālāka un tā uzņem straujus tempus. Izmaiņas tagad es nedaudz minēšu kaut kādas lietas no katras valsts, no dažām valstīm, nevis no katras valsts Eiropā. Itālija. Itālija bija visvairāk skartā valsts kopumā no COVID. Pat līdz tagad masveida protestiem pret valdības ieviestiem
Covid pasākumiem, taču mēs redzam, ka tie Covid slimnieki tiešām ir skaits pieaug un līdz ar to, bet šajā jomā es negribu neko komentēt. Jūs noteikti sekojat publikācijām presē un esat informēti tāpat kā visa sabiedrība. Un kas ir būtiski, kad Itālijā restorāni, kafejnīcas bija tradicionālās vietas, kur satikties, kur ēst pusdienas, kur ēst vakariņas, un, bet dēļ to slēgšanas lockout periodā cieta zivju, arī zivju patēriņš. Tātad apjomi ir būtiski samazinājuši. Lielbritānija ir valsts, kas tradicionāli patērē augsto ūdeņu garneles. Tās ir mazizmēra garneles, ko liek viņi uz skaisti noformētā sviestmaizē. Un tas ir tradicionāli patērēt pusdienu laikā, jo siltie ēdieni ir vakariņās. Un tur ir sviestmaizes, zināms, Skandināvijā un ceskaitā arī Lielbritānijā ir ļoti populārs ēdiens. Bet tā kā tika ierobežots, jeb arī pārtraukta šāda iespēja ēst ārpus mājā, tad arī garneļu patēriņš samazinājās. Tā, Baltijas valstis, tas ir kopumā jānovelk paralēlas, kad visās trijās Baltijas valstīs zivju produkcijas importa apjomi palielinājās 2020. Gada šā gada 9 mēnešos, un tas ir apmēram par 10 līdz 13% katrā no valstīm. Bet tas ir par importa apjomiem, nevis patēriņi. Bet tas nozīmē, ka ja produkcija tiek importēta, tad arī zivju patēriņš vai no konkrētā valstī, vai arī palielinās, vai arī tiek eksportēts uz citām valstīm. Galvenās valstis, kas piegādā zivju produkciju uz Baltijas valstīm, ir Zviedrija un Norvēģija. Un tur ir vērojams nopietnas 15-20% palielinājums. Tā, un Norvēģija un Zviedrija ir galvenās valstis, no kurām ienāk produkcija Baltijas valstīs. Īpaši Lietuvā tā tiek pārstrādāta un tālāk eksportēta uz citām Eiropas Savienības valstīm, tādām kā Vācija un pat Itālija. Gan Itālija ir raksturīga ar ļoti plašo zivju produkcijas plāstu pašā valstī, bet statistika rāda šādas tendences. Un te ir jāmin, ka galvenie produkti ir svaigais lasis un tad pārējot uz nākamo valsti, tā ir Ukraina. Un Ukraina raksturojas ar to, ka pārdošanas apjomi ir kritušies. Tas nav noslēpums, protams, un vai nav kaut kas īpašs.
jo visās valstīs ir tādas tendences, pamatā valstu tādas tendences. Un kas ir raksturīgs Ukrainai, kad tika uzkrāti zivi produkti uzņēmumu līmenī, tirdzniecības uzņēmumu līmenī, ar domu, kad vēlāk varētu pārdot produkciju par labāku cenu. Un Ukraina ir arī valsts, kurā tomēr bioloģiskā produkcija ir diezgan labi regulēta, bioloģiskās produkcijas ražošana ir labi regulēta un arī tur ir pozitīvas tendences šajā nozarē. Un ir pieeja arī stabila pieeja zivju mazuļiem, kas ir svarīgi akvakultūras nozarē, protams. Polija. Polijā tās pašas tendences, produktu uzkrājumi ar ilgstošu uzglabāšanas termiņu, bet Polijā, protams, lasis, svaigais lasis ir svarīgs produkcijas veids, jo Polija ir lielākais laša pārstrādātājs Eiropā, un līdz ar to, bet apjomi pieaug, un kaut gan bija pārtraukumi pirmajā pusgadā, bet kopumā apjomi ir redzams, ka apjomi pieaug. Horvātija. Horvātija ir turisma valsts, ko ļoti ir ietekmējusi pandēmija, jo turisma nozare ir viena no vairāk skartajām nozarēm Eiropā, un līdz ar to Horvātija balstot savu ekonomiku dēļ, protams, saprotamiem iemesliem, kur viņi atrodas, un tā Horvātija kopumā ir cieši ļoti dēļ pandēmijas. Un grūtības pārdot īpaši svaigās zivis, svaigo un Krievija. Svaigo un pārstrādāto zivju produktu ražošanas apjomi un tirgošanas apjomi samazinājās, un īpaši horeka sektors arī ir tika ietekmēts tādu pašu apsvērumu dēļ kā citās valstīs, jo ir ierobežojumi ieceļot, un līdz ar to patēriņš sarūp. Arī sarūp kopumā un arī horeka sektorā. Tā, bet kas ir raksturīgs Krievijai, ka viņi veido arī uzkrājumus ar domu vēlāk pārdot par labākām cenām. Iegādā to zivju produkciju, kas var tikt uzglabāta ilgstošāk. Tā pēdējā valsts ir Rumānija. Rumānija ir valsts, kas, ja skatās no patēriņa viedokļa, kas ļoti spēcīgi ir ietekmē iedzīvotāju ieradumi, tātad
lietot produktus tādos gadījumos, kā lieldienas, Ziemassvētki, un tad tas ir, tā ir valsts, kas ļoti atkarīga no faktiski reliģiskajiem svētkiem. Bet kas ir jāatzīmē, ka pagājušā gada 9 mēnešos tika vērojama, tika novērota patēriņa kritums par 25%. Bet tas atkal ir dēļ ierobežojumiem sanākt kopā lielām grupām, tad ierobežojumi tikai ģimenes locekļiem un mazām iedzīvotāju grupām. Bet atpūtas zveja nedaudz kompensēja šos te zaudējumus, kas radās kopumā nozarē. Jo Rumānijā ir ļoti labi attīstīta šī atpūtas zveja. Tā, vēl daži momenti, ko es gribētu apstāties, tas ir nestabilitāte tirgu, jo tas ir raksturojošais ietekmes faktors. Un kas vēl, kad uzņēmumi, tie, kas ir ļoti ierobežoti produktu plāsta diversifikācijā, jeb daudzveidībā, tie cieš visvairāk. Tie, protams, ir mazie vidējie uzņēmumi. Un kaut kādā nozīmē pārdošana tiešsaistē, jeb tieši no ražotāja uz patērētājiem palīdz to visu atgūt, bet tikai nelielā mērā. Tad ir jāsaka, ka ir būtiski meklēt ne tikai alternatīvus tirgus, bet arī alternatīvas, kā ražot produkciju un kurai produkcijai šobrīd ir lielāks pieprasījums tirgu. Paldies! Mums ir ieskats par to, kas notiek Eiropā un arī gan par patēriņu, gan par piegādēm. Man ir jautājums, un tad es pieteikšu arī, mēs studijā turpinām strādāt divatā. Jautājums saistīts ar to, ko jūs jau pieminējāt tādās kopīgās tendencēs. Covid-19 pandēmijas laikā palielinās šo konservēto zivju iepirkšanu. Vai jūs varat aptuveni pateikt, kā izskatās Latvijas zivsaimniecības kopējais eksports iet uz vairāk nekā 50 dažādām valstīm, un vai tādā ilgtermiņā mēs redzam, ka šīs patēriņa tendences mainās Eiropā, vai šī pandēmija ietekmēs kādas izmaiņas, vai tas kaut kādā veidā varētu ietekmēt arī to, kur un kāda veida produkcija būs vairāk pieprasīta nākotnē? Nenoliedzami, tas būs ir ražotājiem un tirgotājiem ir jāseko šīm te tirgus plūsmu attīstībai. Un to tā grūti pateikt vispārināti, jo tur ir jāveic tirgus analīze un jāskatās, kādi produkti tiek pieprasīti, kā izmainās. Tas nav tā viennozīmīgi no konferences zāles sakāms secinājums, jo tikai uz tirgus analīzes rezultātiem var secināt kaut ko. Tur var jums piekrist. Katrā gadījumā paldies arī par jūsu viedokli un dalīšanos ar informāciju un prieks, ka
zivju tīklus saved kopā un ļauj jums arī latviešu valodā pastrādāt, kā pat teicāt, vairāk sanāk droši vien svešu valodās runāt. Vai ir kāds vēlējums tālāk nozars pārstāvjiem? Atgādināšu šobrīd mūs dažādos resursos skatās vairāk nekā 200 cilvēki tiešsaistē, bet tas skaits arī palielinās, visi seko līdz programmai un skatās arī sevi interesējošās tēmas. Vai jums ir kāds vēlējums nozarei tālāk? Konferences atklāšanas laikā tika minētas daudzas pozitīvas idejas un secinājumi par Latvijas zivsainiecības sektoru. Un man tiešām ir prieks, ka Latvijas zivsainiecības sektors ir palicis joprojām stiprs un varbūt pat stiprāks, kā bija agrāk. Tā ka es gribētu novēlēt turēt līdzi un nepadoties un rādīt citām Eiropas valstīm piemēru, jo tiešām tas ir to vērts. Un veiksmi visiem uzņēmējiem un arī nozars pārvaldītājiem. Jā, paldies! Tā bija Aina Afanasjeva, Eurofish direktore, un šajā saistībā arī gan novēlējums, gan kopējais secinājums par to, kā izskatās patēriņš un kā arī noris zivju produkcijas piegādes Eiropā.